Šis nav vienkārši apsnidzis lauks. Ielūkojoties vērīgāk, var redzēt, ka zem sniega ir cukurbietes un ir tā sanācis, ka šobrīd ir aktīvākais cukurbiešu ražas novākšanas laiks. Akciju sabiedrība Pampāļi savulaik bija viena no lielākajām cukurbiešu audzētājām. Līdz ar cukura ražošanas nozars likvidēšanu Latvijā arī te šīs kultūras vairs nebija. Atsākt ar to nodarboties aicināja uzņēmums Otaņķu dzirnavnieks, kurš sadarbojas ar cukura rūpnīcu Kedaiņos Lietuvā, bietas novācot, kraujot un piegādājot. Pampāļos šogad cukurbietēm atvēlēts 170 hektāru zemes, un pirmais gads bijis izaicinājumiem bagāts jau no iesēšanas laika, kad mitrumu mīlošiem augam bija par sausu. Briešanas process vasarā bija labvēlīgs, bet novākšanas laiks rudenī nāca ar tādām lietavām, ka tehnika uz lauka nevarēja tikt. Oktobrī izdevies noņemt cukurbietes vien no 20 hektāriem. Pie cukurbietēm nonāca ļoti daudz zemes, dubļi, un šie darbi tika pārtraukti. Arī tehnika grima. Oktobris bija pēdējos 10 gados mitrākais mēnesis. Mums nekas cits neatlika, kā gaidīt salu. Ja būtu bijis šajā brīdī tīrs kailsals, tad atkal visticamāk būtu ļoti sarežģīta bietšu novākšana. Paldies Dievam, ka uzsnika sniega sedziņa, kas neļāva zemei pilnībā sasalt. Šobrīd Latvijā ir 6 saimniecības, kurās audzē cukurbietes Lietuvas cukura pārstrādes uzņēmumam. Mārtiņš Vaļko cer uz šīs kultūras audzēšanu ilgtermiņā. Viss ir atkarīgs no Kedaiņu cukurfabrikas rūpnīcas. Ja viņi vēlēsies redzēt, viņiem būs strateģiski svarīgi, lai Latvijā ir cukurbietes, tad viņas būs, ja nē, tad viņas nebūs. Mēs jau esam sadarbību noslēguši uz nākamo gadu, jo mēs iegūstam milzumu daudz pozitīvas atspaidus. Mums uzlabojas augumāņi, mēs iegūstam cukurbietes. Mums tieši ar cukurbiešu piegādes rūpnīcas, mums tiek piegādāts ar apakaļ arī cukurbiešu graizījums, ko mēs ļoti efektīvi varam izmantot saucamajām govīm. Un iespējams, ja būs labāki gadi, labāki apstākļi, mēs arī novāksim cukurbiešu lapas, ko mēs varam pēc tam izmantot biogāzē, lai ražotu enerģiju. Biešu raža katrā laukā atšķiras, bet kopumā tās augušas labi. Turklāt pa šiem gadiem, kad Pampāļos cukurbietes vairs neaudzēja, selekcionētas ļoti efektīvas un augstražīgas šķirnes. Ja mēs kādreiz runājām par 50 tonām no hektāra, kas bija ļoti laba raža, atsevišķos laukos bet bija 60 tonas, tad šobrīd mēs jau mūsu sliktākais lauks parāda 60 tonu ražību, bet augstākie jau sasnieguši 80. Un ir pat reģionu un pie atbilstošiem laikapstākļiem var sasniegt pat līdz 110 tonas no hektāra. Jāteic, ka sniegā šie lauki būs arī jāsagatavo ziemas guļai. Jāpar, jākultivē, bet nākamgad te augs kukurūza. Bietēm būs ierādītas citas vietas. Ieva Benefelda, Lants Pešavičs, Skrundas televīzija.